Ir 21. septembris, un šeit Uzvaras parkā notiek Rīgas Stradiņu universitātes pirmsnieku sporta spēles. Nu ko, skatāmies, kā tad mums gāja. Ir nedaudz apmācies, bet tas nekas, jo starti ir devušās mūsu skaistās meitenes 1000 metru distancē. Labdien! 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 Nā! Gatavojos stafetei. Starts! Man galva kūp, zeme deg, rokas trīc, pēdas man svilst. Es traucos tēti vēlreiz apraudzīt, pirms trauki plīst. Uzvarētājs vīriešu skrējienā. Mēģināsim paprasīt arī no kādu komentāru. Pat taisno pie mums. Droši pat taisno pie mums varēja nākt. Nārčur, kā tev sauc? Mārtiņš, apsveic, tev var uzvarēt. Kā tu jūties? Ļoti labi. Ko tu brokastī sēdi, kad tik ātri noskrēji? Tev draugi nesauc par zibenzeli? Vēl ne. Rados nav kāds bolts vai kaut kas tam līdzīgs? Varbūt. Nu, ka panākuma atslēga, kā tu to izdarīji, kāpēc tik ātri noskrēji? Pārējie bija vāji? Vai tu biji pārāk spēcīgi? Pateicoties pārējiem. Tātad bija vājākais skrējiens. Varbūt. Labi, apsveic tev, lai tev veic. Labrīt, labrīt. Kā tev sauc? Apsveic, tu esi otrā skrējiena uzvarētāji. Paldies. Kas ir panākuma atslēga? Spēlēju futbolu. Spēlē futbolu, jā? Ļoti labi, es tev arī apsveicu, lai tev turpmāk arī veicās. Nu ko, pirmā skrējienā arī mūsu visvecākais dalībnieks, man liekas. Skrienies šurp. Nu, kā tev sauc? Aivars. Kā jūties pēc 1000 metru noskrējuma? Teicami. Nu ko, var taču turēt līdz tiem jauniem arī? Protams. Galvenais... Tas ir pirmais kurs. Jā. 5. apdzīs. Nu, tā lai tev veicas 5. kursā. Shake the tree. I gotta do, push the apple, break our feet. To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing the hula melody. I met a hot-blooded miss this summer in Waikiki, where she was selling the pine and playing ukulele. And when I waved to the girl, come on and teach me that way, she laughed and whispered to me, yes, come tonight to the bay. Labrīt! Labrīt, kā tev sauc? Sveiks, esmu Denis Moisejevs. Jā, kam tu gatavojies? Es jau nekam negatavojos, es tikai atpūtos. Tikai atpūties, noskrēji jau? Jā, noskrēju. Kā bija? Nu, ļoti forši. Forši patīk vispār sporta spēles šī? Jā, šeit ir ļoti labi. Kāpēc citur? Organizācija un vispār. Kāpēc citur nepiedalies? Es varbūt futbolā piedalīšos. Ļoti forši, nu tad es novēlu tev uzvarēt. Jā, paldies. Lai labi sapņojās, tā, čau! Nu ko, esmu noķēris vienu no organizatoriem. Sveiks, kā tev sauc? Kārlis. Nu, kā tev liekas, vai viss notiek pēc plāna, viss notiek kārtīgi, izdevies viss ir? Jā, kāpēc ne? Ir diezgan daudz apmeklētāju un viss tā kā notiek gludi. Jā, es tā dzirdēju, ka šis nebūs no vienīgais tāds sportiskais pasākums, kas ir tāds pirmais, bet tāds iesildošais, vai vēl kaut kas notiksies? Nu, vislielākais sporta notikums, kas iet visu caur gadu, tas ir rektora kauss. Par godu rektoriem, jā? Nu, rektors iedos beigās kausu vienai uzvarētāju fakultātei. Tā kā tā ir sacensības starp fakultātēm. Nu ko, tātad palēnām iesildamies un visu cauru gadu piedalāmies rektora kausā, jau sākot ar nākamo nedēļu ar futbolu.
Nu, tā kaut kā mums gāja. Nu, kā tev patika? Jā, man arī patika meitenes. Kas jums vislabāk patika? Mums balviņas foršas daudz. Nu jā, viņas savāca visas balvas. Mēs paspēlējām futbolu, esam nedaudz piekusuši. Nu, rezumē kaut kāds, kā tev patika šīs sporta spēles? Nogurdinoši. Jā, diezgan nogurdinoši. Un kā jums patika? Bija baigi forši un... Nu jā, gan jau, ka būs vēl kāds pasākums, kur mēs būsim. Tā.